Re, viss ēters ir te! Ja, bet jāteic, ka šodien Latvijā viesojās daudz saugs amatpersonas, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, NATO ģenerāls sekretārs Jens Stoltenbergs un citi NATO valstu līderi, kuri visi apliecinājuši, ka tiek aizsargātas visa NATO teritorija, tā skaitā arī Latvija. Jā, nu, bet tomēr starptautiskā situācija ārkārtīgi saspringta pat labam. Un šajā laikā bieži vien prātā daudziem ir jautājums arī, ko mēs katrs varam darīt. No vienas puses, lai palīdzētu Ukrainai, no otras puses, lai sargātu savu valsti. Mums sarunu pievienojas valsts prezidents Egils Levits. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, jāteic, ka kara darbība Ukrainā rit jau 16. dienu. Kas ir varbūt tās jūsu pārdomas, tie secinājumi, ko jūs šobrīd esat šajā laikā izvirzījis priekšplānā no dienas, no 24. februāra, kad šķietami daudzi tomēr neticēja, ka tā diena pienās, kad sākās kara darbība Ukrainā līdz šodienai? Latviešiem nekad nav bijušas ilūzijas par Krieviju, par Krievijas ideoloģiju, atšķirībā no daudzām rietumu sabiedrībām. Tā kā mēs rēķinājāmies, protams, arī ar to, ka šāds uzbrukums izraisīs Ukraiņu sīvu pretestību. Tas tā ir attaisnojies. Katrā ziņā tas, ka Krievi iedomājušies bija ar zibenskaru pārsteigt Ukrainu un ieņemt to ātri un tad pasludināt savu uzvaru, tas ir izgāzies. Šis Putina plāns ir izgāzies. Ukraiņi sīvi pretojas, un tā ir visas nācijas pretestība. Tā nav tikai armija, tā ir visa nācija. Jūs redzējāt ziņās, ka 200 tūkstoši vīrieši ir atgriezušies Ukrainā, lai cīnītos par savu valsti. Tā kā man jāsaka, ka tur Maskavai nebūs viegli, un rietumi sniedz palīdzību Ukrainai. Protams, militāro palīdzību, kas Ukrainai pat labāk nebija vairāk svarīga, pret-tanku raķetes, pret-gaisa raķetes, protams, arī ekonomiskā un finansiālā palīdzība, bet šajās dienās tieši militārā palīdzība ir vissvarīgākā. Un Latvija arī sniedz nopietnu palīdzību, gan uzņemot bēgļus, gan arī sūtot bruņojumu uz Ukrainu. Jā, nu runājot par palīdzību, lūk, tikko minējām šīs ļoti satraucošās ziņas par zinātnisko iestādi, kas pakļauta uzbrukumam. Tagad arvien vairāk arī izskan ziņas par to, ka iespējams, mēs, protams, to nezinām precīzi, bet Krievija varētu plānot arī ķīmisku uzbrukumu, kas būtu absolūts jau kara noziegums. Kā rietumu pasaulē uz to visu rēģēt? Ir jau izdarīti daudzi kara noziegumi šajās 16 kara dienās. Tas būtu jauns, ļoti nozīmīgs, ļoti smags kara noziegums, ja Krievija to darītu. Mēs redzam, ka Krievija, nu, tur nav nekādas aizstures īsti. Un, protams, rietumiem būtu uz to jārieģē. Pat labāk mēs nevaram pateikt, kāda tā reakcija būs, bet katrā ziņā šāda veida kara izplatīšana arī uz ķīmiskiem, bioloģiskiem vai pat, kas ir draudi par kodolu ieroču vai taktisko kodolu ieroču pielietošanu, tas ir nopietni. Un uz to būtu attiecīgi jārieģē. Bet jūs ieskatā, kā rietumiem būtu jārieģē? To, protams, ir jābūt vienotai nostājai. Te nedrīkst būt katrai valstī sava nostāja. Un līdz šim rietumi parādījuši to, ka tie ir vienoti. Un tieši tāpēc arī tas ir šī palīdzība Ukrainai. Ir vienots lēmums. Šonakt Eiropas Savienības padome pieņēma lēmumu iesākt Ukrainas uzņemšanas procedūru Eiropas Savienībā. Mēs, 8 valstu prezidenti, to bijām likuši priekšā jau pirms kādām 10 dienām. Tas tagad ir apstiprināts, varbūt nedaudz lēnākā veidā, nekā mēs to likām priekšā. Bet galvenais ir tas, ka ir šī vienotība. Galvenais ir vienots rezultāts, lai nebūtu tā, viena valsts saka tā, otra valsts tā, un tad beigās nekas nesanāk. Tā kā vienotība ir pirmajā vietā. Jūs sakāt vienotību, bet ja vērtējat līdz šim Eiropas Savienības un NATO to spēju pieņemt atbildīgus lēmumus, ātri, izlēmīgi, cik vienotas ir bijušas šīs alianses? Man jāsaka, tomēr diezgan ātri un diezgan vienoti. Nevis diezgan vienoti, rezultāts ir vienots, bet iedomājieties, Eiropas Savienība, kas nekad nav nodarbojusies ar militāriem jautājumiem, tagad pēkšņi
ir izlēmusi dot militāro palīdzību Ukrainai. Tas ir pilnīgs pagrieziens pa 180 grādiem dažās dienās. Un es teiktu tā, tādai lielai valstu savienībai tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs un ļoti ātrs lēmums. Jā, nu mēs pēdējās dienās ļoti daudz runājam par to, ka NATO līguma 5. Pants ir tas, kas ir sarkanā līnija, ko nedrīkst pārkāpt, kas sargā mūs, kas ir mūsu drošības garants. Tai pašā laikā, protams, arī ir jautājums, nu, cik stiprs ir šis garants. NATO ģenerāls sekretārs Stoltenbergs kārtējo reizi šeit arī viesodamies apliecināja, ka Latvijas ļaudī nav par ko uztraukties, bet izskan ziņas, ka tagad notiek sarunas par to, lai NATO spēku klātbūtne Latvijā arī būtu pastāvīga. Kāds progress šajā jautājumā? Jā, pat labam tieši šī stadija. Par to tiek runāts, lai stiprinātu NATO austrumu flangu. Tātad visās austrumu flanga valstīs, ieskaitot Latviju, pastiprināt NATO klātbūtni. Tā beidzamās nedēļās jau ir pastiprināta. Tagad, piemēram, ieradās papildus spāņu karavīri ādažos. Arī amerikāņu karavīri ir pat labam Latvijā. Lielbritānija pastiprināja savu kontingentu Igaunijā, Vācija pastiprināja savu kontingentu Lietuvā. Polijā ir tagad nosūtīta amerikāņu karavīri. Tas notiek un tas turpinās. Tātad stiprināt austrumu flangu ir viens no NATO galvenajiem uzdevumiem pat labam. Termiņu nenosauksiet, kad varētu būt lēmums par šo iespējams pastāvīgo izvietošanu? Pat labam notiek par to sarunas, un tas ir, kā saka, tas pat labam tiek spriests. Katrā ziņā Amerikas karaspēks šeit atrodas uz rotācijas bāzi, un šī rotācija, protams, var tikt pastiprināta tādā veidā, ka tiek noklāts faktiski viss laiks tādā, ar amerikāņu klātbūtni. Vēl viens aspekts – sabiedrības saliedētība. Šobrīd Latvijas iedzīvotāji, jūs šodien teicāt, ka citē, ja kāds cilvēks Latvijā vēl aizkavējies Krievijas propagandā, mūsu uzdevums ir skaidrot patiesību. Nu šeit jautājums, kā un kādā veidā šo kā patiesību skaidrot? Kā izklāvēties līdz tām durvīm? Jums pašam ir skaidrs? Nu, man jāsaka tā, ir viena daļa cilvēku, galvenot krievvalodīgie, kuri ir ļoti dziļi šajā ideoloģijā. Tie, protams, ir pie tiem ir grūti tikt klāt. To var salīdzināt ar sektantiem. Arī sektantus ar dīvainiem uzskatiem, kā mēs zinām, ir grūti pārliecināt. Tur, protams, ir jādara viss, lai viņu idejas netiktu izplatītas mūsu sabiedrībā. Arī, piemēram, informācijas kanālos, sociālos tīklos un tā tālāk. Bet ir viena daļa, galvenot arī krievvalodīgie, kas ir, nu es teiktu, tādā pārdomu procesā. Un tie ir pieejami argumentiem, tie ir pieejami faktiem. Un tur ir jādara viss, lai šis Krievijas melu stāsts tiktu ar vien vairāk kliedēts. Un to vislabāk dara cilvēki paši no sabiedrības. Ne tikai valsts to dara, bet vislabāk, protams, ir paziņas, draugi, un cilvēki, kas ir tuvi šiem cilvēkiem, kas ir apmaldījušies šajos melos. Prezidenta kungs, tālīd būs 16. Marts, diena, kad pieminam leģionārus. Es pieļauju, ka iespējams tagad ar notikumiem Ukrainā arī interese varētu būt lielāka, un arī riski par iespējamām provokācijām varētu būt lielāki. Ko jūs gribat pateikt cilvēkiem saistībā ar 16? Es domāju, 16. Marts mums pat labāk nav priekšplānā. Priekšplānā ir situācija, starptautiskā situācija Ukrainā, un tas ir galvenais, par ko mums tagad jādomā. Jā, bet nu, būs cilvēki, kas gan jau... Protams, Latvijā ir 1,8 miljonu cilvēku, un ir atsevišķi cilvēki, kuriem ir cits prioritātes, bet es domāju, valstī un sabiedrībai pat labam tā nav prioritāte. Jūsu rīcībā nav informācija, ka iespējams varbūt kādas provokācijas tikt gatavotas. Varbūt Krievijas medijiem lapa tikt atkal parādīt Redziet, Latvijas Krievijai, Krievijai nevajag nekādu iegansts. Ja tai nav iegansts, tad tā izdomā iegansts, kā mēs redzam, pat labam izdomāts par Mariupolis dzemdību namu. Tur nevajag iegansts. Tas pats, piemēram, Lavrova vakardienas paziņojums, kad Krievija pat nav uzbrukusi Ukrainai. Tā kā par iegansti mums nav, kā sakot, īpaši jādomā, jo, ja Krievija to gribēs, tad to viņi teiks tā vai tā. Ir galvenais ir tas, ko darām mēs latvieši, mēs Latvijas tauti šeit.
Jā, nu vēl svarīgi, protams, ir arī, lai neveidojas nevajadzīga naidošanās mūsu pašu mājās Latvijā, lai neveidojas panika, stress, kā zinām, dažādas tautības dzīvo mūsu valstī. Vēl par citu aspektu nedaudz runājot, šobrīd mēs redzam, ka dzīves dārdzība ārkārtīgi palielinās, algas neaug tādā ātrumā, kā benzīns, kā pārtika, kā jebkurš prece, jebkura prece, jebkurš pakalpojums. Kāds ir jūsu redzējums par to, kas šobrīd valstī, valdībai būtu darāms vai kas būtu darāms, lai, teiksim, iedzīvotājiem palīdzētu šajos apstākļos, ka tiešām šīs cenas šķietam aug kosmosā? Protams, tām grupām, kam tas ir visvairāk vajadzīgs, tām ir jāpalīdz. Tomēr pasaules ekonomika ir nedaudz jau sabremzējusies un tuvākajos mēnešos ļoti iespējams sabremzēsies vēl vairāk. Tā kā mums ir dažādi cikli, ir pieauguma cikli, ir sabremzēšanās cikls, mēs ieejam acīm redzot sabremzēšanās ciklā, bet tas nozīmē to, ka ir jādod mērķtiecīgi pabalsti. Nevar būt ar pabalsti ar leikannu, kā tas bija pagājušajā gadā rudenī, kur dabūja šos pabalstus vai šīs subsīdijas gan tie, kam vajadzēja, gan kam nevajadzēja. Tas, protams, ir mūsu valsts pārvaldes uzdevums dabūt tādus datus, lai varētu būt mērķtiecīgi pabalsti. Šobrīd tie ir mērķtiecīgi? Šobrīd pagājušie nebija pietiekoši mērķtiecīgi. Es domāju, ka tagad mums ir jāmācās no tā un ir jāuzlabo valsts pārvaldes datu sistēmu, lai var dot mērķtiecīgus.